Re! Viss ēters ir te! Plūda Vidzemē un tiem sekojošā spēcīgā svelme vietām radījusi zivīm nelabvēlīgus apstākļus. Vissmagākā situācija pašreiz ir Aiviekstē pie Lubānas, kur konstatēta zivju masveida izmiršana. Viens no cēloņiem iespējamais skābekļa trūkums, taču netiek izslēgta arī citi faktori. Spiedīgs un sasmacis gaiss, simtiem bojā gājušu zivju un vēži. Tas ir skats, kāds šobrīd paveras Aiviekstes krastos Lubānas pilsētā. Speciālisti lēš, ka tas ir skābekļa trūkums, savukārt iedzīvotājiem ir dažādi viedokļi. Varbūt slūžas ir ciet un tas ūdens necirkulē, varbūt arī tāpēc varbūt tās zivtiņas slāpst. Vēl es esmu dzirdējis, ka varbūt no pārplūdušiem laukiem kaut kur varbūt kādas ķimikālies vai kas nepatīk. Jo arī pagājušā vasara, tā vasara bija karsta, bet šitā nebija. Trīs dienas, ja? Karstais gaiss. Kur tad tas varbūt? Vajag ņemt analīzes. Kaut kāda ķīmija, es domāju. Makšķirnieki jau visu ceita raci. Kas jau grib zvejot vismaz vēl kaut ko. Tagad bez zivtiņām ilgi padzīvosim. Arī peldēties nevar, neko, viss smirtak. Saņemot informāciju par beigtām zivīm Aiviekstē, nekavējoties reaģēja valsts vides dienests. Kopā ar inspektoriem apsekot upi devāmies arī mēs. Kur arvar, liekam, krastā redzēt, pa kādai beigties. Virzīsimies vien pa upi uz augšu. Varbūt vēl kaut kur ir kāda vieta un to apjomu, cik tas varētu būt. Ja upe jau nestāv uz vietas, viņa visu laiku tomēr tek. Un to zaudējumu ir noteikti tā vizuāli uzreiz ir ļoti, tas cipars ir varbūt apšaubams. Bojā gājuši asari, raudas, vēdzeles, brekši, līdakas, zuši un citas zivis. Uz doto brīdi kā ticamākais iemesls tiek minēts skābekļa trūkums. Tas radies intensīvo lietusgāžu un tām sekojošās tveicas rezultātā, kad upē no aplūdušajām teritorijām nokļuva liels organisko vielu daudzums, kas karstā laikā sāka strauji sadalīties, intensīvi patērējot skābekli. Mēs konstatējām, ka pie paša ezera, kur upa sākās, skābekļa daudzums ir normas robežās un ar ūdeni viss ir kārtībā, bet jau pie pirmās nopietnās lielākās ietekas, kas ir Kalnupe, šis skābekļa daudzums jau ir ārpus normas robežām, viņš ir gandrīz divreiz zemāks, kā būtu norma jābūt, un tad vēl pēc aptuveni kādiem 10 km zemāk vēl ir tā Diča supe, un tur jau šis skābekļa daudzums ir gandrīz tūs tādam, lai zivju populācija nespētu izdzīvot. Saskaņā ar plūdu riska informācijas sistēmas datiem, ūdens līmenis Vidzemes upēs jau vairākas dienas turpina samazināties. Paredzams, ka tuvāko dienu laikā situācija normalizēsies. Ūdens līmenis krītās, tas šobrīd nāk par labu, jo tas nozīmē, ka tomēr tas ieplūdu samazināsies no šīm pietekām. Šobrīd faktiski viss ir dabas rokās, kas būtu ļoti svarīgi arī iedzīvotājiem saprast. Jo vairāk Latvijā būs intensīvas lietusgāzes, kur diennakts vai divu diennakšu laikā nolīst mēneša normas un tamlīdzīgi ūdens apjomi, un pēc tam sekos šādi ļoti liela karstuma viļņi, jo šī gadījuma būs biežāki. Valsts vides dienesta inspektori turpinās sekot situācijai Aiviekstē. Lai izslēgtu citus iespējamos piesārņojumus un riskus, ir paņemti ūdens paraugi, kuru analīžu rezultāti būs zināmi tuvāko dienu laikā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.